Šis ir pieci. Laiks lielajai intervijai pie mums ciemos neviens cits kā Latvijas motokrosists, blakusvāģu kantātājs, trīskārtējais pasaules čempions Kaspars Stupelis. Sveiks, paldies, ka atnācis mums apciemot. Čau. Jā. Sāki karjeru 2001. Gadā kā Modra Štēles kantātājs, vai atceries savu pirmo braucienu? Jā, tas bija, nu, ja tāds ar samērīšanos, tā teikt, ar lielajiem vīriem, tas bija Gaujas Kausa. Valmierā bija tāda tradicionāla sezonas atklāšanas sacensība, kur visi bija, un nezinu, kā mums tas izdevās, un mēs izcīnījām trešo vietu, un tas bija kaut kas liels uz tā. Pirmais oficiāls brauciens trešā vieta. Jā, tāds, jā. Bet vai atceries savu pirmo braucienu vispār, tā kā, kad tu iekāpi blakusvāģi? Braucienu varbūt tās ne tik, bet treniņus noteikti. Un tā kā es saku, es varēju pusi aplī izturēt ar tādu. Jā, es dzirdēšu, tā, ka pirmoreiz iekāp blakusvāģi, tad pēc tam tur gan zilum, gan tu esi, jā, tu nevar visu to aplīt. Jā, rokas jā. Bija jēlas un tūznes bija un viss kaut kas bija. Un tad es tā atbrosu mājās, domāju, jā, viens baigi gribējās to visu, bet nu nav nemaz tik viegli. Un kas bija tas, kas palīdzēja tā kā otrais akali iesaisties un turpināt? Nu, es jau tāds spītīgs, laikam esmu pa dzīvi, un tad, ja kaut kas neizdodās, tad gribas pierādīt gan sev, gan citiem, kad tu to var. Nu, kad tev tā lieta neuzvar, ka tu viņu uzvarēsi, un tad kaut kā arī tie 16 gadi pagājuši. Esi dzimis un audzis Vecpiebalgā, cik zinu, tur tie tradicionālajie sporta veidi ir distanču slēpošana un volejbols, tā vismaz dzirdējis esmu, bet kā nonāca motokrosā un tieši par blakusvāģu kantātāju? Nu, mums arī motokrosa tradīcijas ir, Vecpiebalgā bija motoklubs Alauks, un tētis arī bija tā kluba biedrs, un tā arī tas viss sākās. Tētis pēc, tā teikt, saucamajos kolhoza laikos noprivatizēja to motoklubu, un tur bija palikusi vecā tehnika, un tāds arī vilkās līdzi, un principā tētis ievilka, jā? Nu jā, tie močiem biju, un kaut ko saskrūvējām, tur tos vecos močus un braucām, nu, teiksim, tur jau bija tā pirmā pieredze, bet, nu, tas tā iepriekšējā atbilde bija pa tādām nopietnākām sacensībām, teiksim tā. Jā. Vai nav gribējies varbūt arī pats sāki pie stūris būt, jo bieži vien kantētāji nav novērtēti līdz galam, varbūt gribējās startēt solo klasē, kur viens var izšķirt visu? Jā, ļoti man gribējās, bet, kā zināms, jā, motokross nav pats lētākais sporta veids, un daudzām kārtīm jāsakrīt ir, un es arī sāku, starp citu, pie stūras, bet nu ar padomu laiku moci ar čežet, es sāku pie stūras, bet lai brauktu nopietnākā līmenī, tad kantētāja darbs bija, tā teikt, tu vari iekāpt salīdzinoši gatavā komandā un jā, nu sniegt to savu palīdzību. Nu, teiksim, man jau paralēli visu laiku tā solo lieta nav atlaidus un arī šīs vasaras trauma, tā bija solo mots, nevis blakusvāģi. Principā visas lielākās traumas man ir bijušas solo mots, nevis blakusvāģi. Bet blakusvāģis, tomēr, sežot blakus, tomēr tas ir bīstamāk nekā pie stūras. Samāk. Jā, nu, bīstamāk, jā, bet es to tik daudz esmu bīstam, protams, jā, motokrass ir bīstam, bet es, nu, es esmu to darījis entos gadus, un tu dari katru nedēļas nogalu, un ir treniņi pa vidu, un, nu, es zinu, kas tur jādara, plus mīnus. Protams, ir kaut kādi neparedzami apstākļi, bet, nu, treniņos vairāk vai mazāk, nu, nav kritienu, ja ir sacensībās vai, nu, startā vai sadursmē ar kādu, bet, un ar to solo moci man arī negribētos domāt, ka man ļoti slikti sanāk, bet to laiku, ko es viņam veltu, ir ļoti maz, tāpēc, ka, nu, ir visādas citas lietas jādara, un tad tu apzinies kaut kādu ātrumu, kādā tu gribētu braukt, un tad tā beidzot mācība ir gūta un atlaidīs to spītību un paliks tikai uzticams blakusvāģiem. Ja kamēr, teiksim, mēģināšu kaut ko sasniegt blakusvāģu motokrosā, es domāju, ka jā, bet kaut kur iekšā tas vēlniņš dīdi, varbūt tās uz savas karjeras beigām vai ko varētu Latvijā pavizināties. Runājot par blakusvāģu attīstību, vispār Latvijā negribētos teikt, ka ir noriets, bet nu tāds lejupslīde nedaudz ir novērojami, tā kā mums nav pilns ekipāžs, kas startētu ar augstiem panākumiem šobrīd pasaules posmos. Vai var teikt, ka tas sākās jau pēc Kristera Sērģa aiziešanas no motokrosa?
Tā es gluži negribētu teikt, tāpēc, kad Māris Rupeiks un Jānis Daiders brauc salīdzinoši augstā līmenī vēl arī pēc Kristera aiziešanas. 2011. Gads vicečempioni brāļi Daider. Jā, un tieši tā, un Kristers, ja nemaldos, beidza braukt jau 7. Gadā. 8. Gadā. Man arī ar viņu bija pēdējais gads, un tā kā, nu, nevaram mēs tā teikt, bet viss... sakrita tā, kad diemžēl, jā, tā situācija tagad ir tāda, kā ir. Māris 2013. Gadā nācijās Itālijā guva ļoti, ļoti smagu traumu. Labi, ka viņš ir ar mums un ka viņš vēl šogad varēja nācijās aizstāvēt Latvijas izlasi. Un Jānis Daiders, jā, bija brālim, tā teikt, tas dopinga skandāls, un viņš arī bija spiests tā kā atiet nu, no tā lielā sporta, bet viņš tā kā līdz galam malā to trīsriteni nekad nebija līdz, viņš turpināja braukt Latvijas čempionāts. Mums ir vadošie kantētāji pasaulē, tu, Kaspars Liepiņš bija, Elvijs Mucinieks, Haralds Kurpnieks, Lauris Daiders, kantētāji ļoti pieprasīti, kāpēc varbūt ir pieprasīti un kāpēc nav atkal mums braucēji tādā līmenī? Nu, tas ir tas pats, ko es jau stāstīju par savu karjeras sākumu, par to solo lietu un to blaksoļu lietu. Nu, man daudz arī jautāja, nu, kāpēc ne ar latvieti? Nu, jā, nu, varētu ņemt kādu, kas varētu iespējams nobraukt pāris posmas, nebūt finansējuma visam pasaules čempionātam un vietas arī, pa ko tu vēlies cīnīties. Nu, es biju, jā, 2003. un 4. Gadā pasaules čempions, un tad tu negribi tā kā stipru lielu soli likt uz atpakaļ, tu mēģini vai nu pa to trīnieku vai piecinieku mēģini cīnīties, un tas bija tas kritums, ka tu reāli apzinies, kad tad ir labāk braukt ar ārzemnieku un cīnīties par augstām vietām, nu kāds ir mērķis un tā atdevi nevis uz tādu pusslodzi pa 11. Vietām. Nu. Kādas būtu izmaiņas, ja obligātais nosacījums būtu, ka jābūt vienas valsts pārstāvjiem ekipāžā? Es domāju, ka būtu lielas izmaiņas, jo tagad tas viss ir tā samiksējies un jā, holandietis brauca Franci vai latvieti, beļģis brauca latvieti un jā, holandietis brauca Čehu un, nu, jā, ir baigi samiksējušās tās, un tas arī tā sašūmē to blaksvāģu virtuvi, ka katru gadu nezin kurš ar kuru brauks, un tad novienojās, un tad tu it kā abi pasaules čempioni uz vienu moču, bet tu nezini nemaz kā beigās sanāks, nu, tā saprašanās tikai pēc kaut kādiem pirmajiem mačiem nevienmēr ir tā, tas tāpat kā es domāju hokejā vai basketbolā, ir tur visu zvaigznes sasauc, tas kopā vienā komandā tas nevienmēr nozīmē. Labs rezultāts. Jā, nu tā, tieši tā, nu katram ir kaut kāds savs ego, viena varbūt jāpiekāpjas otram, nu. Pārstu, es braucu kopā gan pēdējā sezonas ar Eķēnu Baksu, gan pirms tam ar Kristers Sēģi. Es braucu ar tādu leģendāru braucēju kā Daniels Viljamsens, un ir dzirdēts, ka viņš nav tas patīkamākais cilvēks, tā kā gan trasē, gan arī laikam ārpus tās. Vai viegli vispār viņi bija sastrādāties? Viegli noteikti nebija, bet es domāju, ka tas man ielika lielus pamatus. Tā man bija, es domāju, tāda blaksvāģa armija. Uguns Kristīgs kārtības. Jā, un ja es izdzīvoju to, tad pārējais man bija, nu, teiksim, pēc tiem 2003. 4. Gada man nekas vairs nav pārsteigts. Nu, kas tarp viņus ir pītīgi trašku, mēs nevaram iedomāties, kas varētu būt tāds? Nu, viņš ir, pirmam kārtā viņš ir nenormāli pedantisks cilvēks. Nu, teiksim, ap viņa komandu un viņa komandā ir nenormāli, pat es uzskatu, pārspīlēta kārtība ar to, kur jānoliek apavi un kā jāģerbās vai kā jāstāv formai, pirms tu saģerbies uz braucienu. Un tas pats arī ir uz moča, nu, teiksim, ja viņš brauc uz moča, kā es vienmēr esmu teicis, kantētāju uzdevums ir tas, ka tevi jāmēģina palīdzēt braucējiem justies maksimāli droši, un lai viņš maksimāli ātri varētu braukt, cik viņš var atļauties braukt, un Viljamsenam tas ātrums bija, un tad ir principā, ja trasē ir vairāk līkumu lecieni, kreisie labie taisnes, tad viņam gandrīz pa katru trases sekciju bija lieta, ko viņš var pastāstīt vai pamācīt, citreiz skarbākā veidā, citreiz ne tik skarbā veidā, un tad tu esi tāds uzvilcies visas tās 30 minūtes, jo tu, nu, negribi pieļaut kļūdu, jo, nu,
tā kā es saku, tā misija ir, lai mēs uzvarētu braucienu, un tāds arī... Bet nu viņš maksimāls savā būtībā, ja? Protams, protams. Vai kādu trasē atrast akmeni, nav tev metis? Nē, nav, nē. Tik traki nav bijis, ja? Jā, Latvija ir atgriezusies nācija kausā pēc 2 gadu pārtraukuma. Vai tas ir tāds jaunas ēras sākums? Tiešām jūs kopā startējot ar Jāni Daideru nu, uzrādījāt labus rezultātus. Vienā braucienā 3. vieta, otrā 5. ar piedzīvotu kritienu. Vai tas ir tāds jaunas ēras sākums un varam sagaidīt arī jūs kopā startējot nākamā sezonā? Kā es saku, viss, nu, priekš manis tas bija neveiksmīgs gads, jo es guvu ceļgalu traumu, sarāku krustiniskās saites un meniski satraumēju, bet beigās tas viss ir pagriezies, varbūt tās uz kaut kādu pozitīvu virzienu un jā, tik tiešām es biju vienā no pēdējiem Latvijas čempionāta posmiem, kur es vēl nebiju uz moča kāpes pēc traumas un bija mana kluba šefs Ritvars Stāmers, kas teica, baidzētu uz nācijām aizbraukt un savākt beidzot komandu un tad jā, sākām komplektēt un paldies viņam un vēl dažiem cilvēkiem, ka mēs aizbraucām uz turieni un jā, nu, varēja just, kad Jānim bija iekšā tas, kad viņš gribēja un arī es gribēju parādīt, ka es šogad arī kaut ko varu izdarīt, kad es neesmu visu vasaru sēdējis malā tikai tāpat vienas es trenējies un mēs bijām izdarījuši mājasdarbu un mēs mēģinājām arī kaut kādu sniegumu parādīt, kas es domāju mums personīgi ļoti, ļoti, ļoti labi arī izdevās. Skaidrs, ka sportisti arī ir tikai cilvēki un viņiem nepieciešams no kā pārtikt vai ar motokrosu, tieši blaksvāģi motokrosu var kaut ko nopelnīt arī? Izdzīvošanai var nopelnīt, jā. Izdzīvošanai var nopelnīt, bet jā, nav tas pats atmaksātākais sporta veids, bet es tā arī uz doto brīdi esmu nolēmis, nu, mēs daudzreiz dzīvē, es uzskatu arī sporta spēļu pārstāvi, daudzreiz aiziet no tās esamības projām, kāpēc mēs sākam nodarboties vispār ar sporta veidu kā tā, tāpēc, ka mums viņš patīk. Protams, tev jāpabro ģimeni, tev jānomaksā rēķinu, vēl šādi tādi izdevumi, tu gribi kaut kad nopelnīt kaut ko, bet pa lielam mēs jau darījām to, tāpēc, ka mēs mīlējām un joprojām mīl to sportu. Jā, un cik daudz cilvēku vēl gribētu būt mūsu vietā un ar tādiem sasniegumiem, kā varbūt kādam no mums ir. Nu. Jā, jau pieminēji, ka motokros ir bīstams un traumatisks sporta veids vai taisnīgi, ka praktiski katrs motokrosis turis kopā saskrūvēts no skrūvēm. Nu, ir kādam veiksmīgāk bijis ar tām traumām un kādam tik veiksmīgi, nu. Nu, ir jau, jā, ir jau tās traumas, bet arī viss atkarīgs, kāda ir tava fiziskā sagatavotība un ko tu gribi sasniegt. Nu, ja tu ieeji trasē esi un labi fiziski sagatavots un brauc tikai prieka pēc, es domāju, ka tur nevar, nu, daudz traumas gūt, bet mums tas ir katru nedēļas nogalu, tu mēģini to uz tā nāža asmens iet, nu, teiksim, tev jāspiež tie savi limiti un tev jābūt tādu mazu solīti, nost no tās riska robežas, lai tu nepārkāptu pāri, un citreiz atkal, ja kāds, ja tu neriskē, tad cits, nu, ko viņi tur brauc cik lēnu, un ja tu riskē, tad tu vari krist, nu, un tad jāatrod tas balans, un tas ir visgrūtākais. Runājam par to, cik fiziski grūts sporta veids, ja, pieņemsim, tagad Renārs gribētu iesaisties blokusvāģi, ja blokus kādam, nezinu, kaut vai tev, cik ilgi viņš izturētu, pieņemsim, tajā pašā ķeguma trasē? Atkarībā kādā ātrumā mēs braukam. Nu, tādā normālā, nezinu, treniņa ātrumā, pieņemsim. Ļoti maz, es domāju, ka... Pirmais līkums būtu, jā? Es, nu, ja ļoti gribētu, es domāju, ka varētu arī... Izludināt viņu ārā? Vai nu pirmais leciens, jā. Jā, Krista, es nezinu, varbūt tās viņš ir darījis to, bet tādam cilvēkam, kas nav to darījis, tas tiešām mums bija arī pāris pirms nācijām bija vienam sportlenda darbiniekam, mēs uzfilmējām video, un viņš pirmo reizi dzīvē mēģināja arī grūti gaļoti. Jā, Kristaps Sērcis pēc savas karjeras beigām palīdzis motosporta, Artis Rasmanis mums šobrīd ir politikā, vai es domāju, ko pats darīs pēc karjeras beigām? Nu, es jau... Par cik nav tas pats ienesīgākais sporta veids, es paralēli jau, nezinu, jau man liekas, būs kādi gadi 8, kad es mēģinu ar saviem padomiem fiziskajā kondīcijā un ko es esmu, kam es esmu gājis dzīvē cauri, dodu citiem cilvēkiem un es gribu domāt un cerēt un ceru, ka tas varētu būt tas mans virziens sporta jomā. Jā, cerams, tur izdosies viss, un nobeigumā mēs gribam pārbaudīt tevi, cik tu esi labs sava sporta veida pārzinējs. Un būs 5 jautājumi, mēģinās atbildēt, būs arī varianti.
Pirmais jautājums ir, kuras valsts ekipāži kļuva par pirmajiem pasaules čempioniem blakusvāģu 1980. Gadā? Nīderlandes, Šveices, Vācijas vai Beļģijas? Man liekas, ka tur bija tāds, es teikšu, holandieši. Tā būs Vācijas ekipāža, Reinhards Bollers un Sigfrīds Mullers. Jo tur ir viena tāda lietiņa, kad es zinu, ka man ļoti viens tūs cilvēks, viņš saka, ka viņš ir pirmais pasaules čempions, bet tajā laikā viņš skaitījās tā kā Eiropas, tā kā pasaules čempions. Mm-hmm. Nu, viņš sevi sludina tā, tāpēc es nosaucu holandieti. Labi. Netaisnojos, nezināju. šitie nav tie vieglākie jautājumi. Pagājušā reizē mums iepriekšējiem viesiem bija vieglāk, tā drenāžas bišķi pacientās vairāk. Ar kādas firmas dzinēja motociklus Kristers Sergis un Nārdis Rasmans iztīnīja trīs no saviem pieciem čempionu tituliem? Varbūt zini. Ar Hattinger. Tā, mums ir pierakstīta arī Zabel, MTH, KTM, Husqvarna. MTH, tas ir Hattinger. Jā, pilnīgi pareizi, jā. Mēs nezinām tos īstos termiņus. Motor tuning Hattinger. Jā, tieši ļoti labi esi ieskrējies. Trešais jautājums pēdējo reizi par čempionu kļūt 2015. Gadā startēt kopā ar Etienu Baksu. Kura no šīm pilsētām nenotika viens no posmiem šajā gadā? Stelpe Latvija, Rogenburg Šveica, Genka Beļģija vai Černvicki Ukraina? Ukraina. Ļoti pareizi, jā, tieši tā. Ceturtais jautājums, kurš no šiem nav bijis desmitkārtajā pasaules čempionā Daniela Vilemsena kantētājs? Haralds Kurpnieks, Reto Gruters, Dagvims Sābe vai Ben Van der Bogart? Bogart. Ja varbūt zini, kam viņš ir kantētājs? Janam Henriksam. Un šogad Jan Henriks beidz braukt, un viņš nākamgad Van Dālam kantēs. Tieši tā, tieši tā. Un pēdējais jautājums sarindo šīs valstis 2000. Secībā pēc čempionu titulu skaita. Beļģija, Nīderlande, Latvija, Šveice. Nīderlandē visvairāk. Pareizi, jā. Kādi bija varianti? Šveice, Beļģija, Latvija palikuši. Šveica. Pareizi, jā, jā. Tad varētu būt Latvija un Beļģija. Ļoti tieši pareizi. Tā. 5 Latvijai tituli, 4 Beļģijai un apsveicu, tu esi 80% savā mēs sportu. Mēs jau kantētāju tituls neskaitījām. Jā, mēs tikai... Tad mēs domāju apdzīt ļoti daudz. Tas bija tieši par braucējiem. Bet, ņemot, grūti jautājumi ļoti labi. Un labi tik galā. Un, viens tas jautājums vēl ir bišķi, kur pielikt arī. Tad paldies, ka atnāc un veiksmi tiešām nākamajā sezonā. Cerams, ka izdosies kopā startēt Latvijas ekipāžai un uzrādīt augstus rezultātus. Paldies jums. Tu klausies 5 LV.